Topošiem programmas ēdināšanas pakalpojumu speciālistu absolventiem tematisko galdu klājumu prezentācija bija gala pārbaudījums. Mācības gandrīz jau beigušās, priekšā tikai prakse pusgada garumā, bet jau vasarā izlaidums un diplomu saņemšana. Es patiešām esmu priecīga par šiem jauniešiem, īstenībā par mazuļiem, jo šī ir grupa, kas sāka pēc 9. klases šeit apmācības, un kopā mēs esam jau 4 gadus ar viņiem. Un es esmu redzējusi, kā viņi vienlaicīgi gan palaidnības dara, gan arī mācās, gan arī veido savas karjeras. Viņi ir spējīgi ne tikai būt labi pavāri un izgatavot ēdienu, sagatavot un skaisti uzservēt uz šķīvi, bet viņi arī māk veidot galda klājumus. Katrs audzēknis pēc savas vēlēšanās varēja izvēlēties savu svētku galda servēšanas tematiku – dzimšanas diena, kāzas sadarināšanās, kristības un citu. Jaunieši bija pārdomājuši visas detaļas līdz pat sīkumiem. Skola līdzēja ar saviem materiāliem, kas bija, bet arī pašiem bija dekori, galda kartes, ēdienkartes jāgatavo pašiem un jāiegulda arī zināmi savi naudas līdzekļi, kā arī viņi rakstīja referātu, kurā viņi ir arī aprēķinājuši, cik izmaksā, cik maksā viens galds, cik krēsls, cik trauki un vispārējais. Tā kā viņi zina, cik arī šis te prieks īstenībā izmaksā. Meitenes un puiši ir izvēlējušies to, kas viņiem šajā brīdī ļoti aktuāls. Meitenēm galvenokārt tās ir galda klājuma veidi un variācijas, kas ir saistīts ar bildinājumiem, ar sadarināšanos. Puiši ir vairāk prātīgāki, viņiem uzreiz ir kāzas, viņiem uzreiz ir kristības un dzimšanas dienas, tādas lietas, kas jau ir pēc šī skaistā bildinājuma momenta. Ēdienkartē es izmantoju, kā augsto uzkodu, es izmantoju lašu filē kombulu sālījumā ar vakamē salātiem. Es domāju, ka tas ir netradicionāls latviešiem, bet es domāju, vienmēr vajag kaut ko jaunu izmantot un pagaršot, un lasara tieši ar vakamē salātiem ļoti labi iet kopā. Pamatēdienā es izmantoju ceptu pīles krūtiņu ar sarkaniem kapustiem, kartupeļu daiviņām un burkānu sinepmedzu glazūrā. Un to visu tu proti pagatavot pats? Jā. To es mācot pagatavot. Mammas loma ģimenē, jebkurā ģimenē, gan manā un citās, ir ļoti liela. Viņas uztur mūsu ģimenisko pavardu, vienmēr ir visi kopā draudzīgi un visi ir tā kā vajag. Jo mamma tomēr ir ar mums no paša sākuma, iemācā visam, un es vēlējos parādīt, kādu galdu var uzklāt. Ir varbūt pat tā kā citi galdi, bet es domāju, ka šis ir tāds diezgan mīļš, sirsnīgs, tāds košs un jauks un jautrs. Ja tu vēlies kādam, ko mīli, kaut ko uztaisīt, es domāju, iznāks vienalga ļoti labi. Padarīto vērtēja komisija, kuras sastāvā bija ēdināšanas nozares speciālisti. 5 minūtes ir augstākais, ko var pavadīt pie prezentācijas galda, jo īsi skaidri stāstam, uzdodam jautājumus un dodamies tālāk, jo ir 22 audzēkņi, un tas ir laikietilpīgi. Neskatoties uz to, ka dalībnieki smējās un jokoja, dažus pārņēma uztraukums, jo šajā prezentācijā viņiem bija jāparāda viss, ko pēdējo 4 gadu laikā bija apguvuši. Tu esi it kā sevi pārstāvis. Jā, bet es spēju, es uztraucies, tūlīt būs ienāk, es nevaru satvainājos. Pēc komisijas novērtējuma visvairāk 40 punktus iegūs Sandra Zernēvica, kuras galda klājums bija veltīts Latvijas Republikas 96. dzimšanas dienai. Es izvēlēju šo galda klājumu, jo man ir vistuvākais, jo es esmu patriota latvieta. Es vēlējos mundrināt visus pārējos, lai viņi tā kā vairāk tiektos un svinētu šos svētkus un atbalstītu. Es vēlējos pateikt vislielāko paldies kafejnīcai Dzintarkrest, kas atrodas Prime terminālā, savam vadītājam, jo viņš man palīdzēja eksāmenam, lai man taptu šis skaistais galds. Lielas paldies Edgaram Kukainim. Otro vietu iegūs Sante Tērpa. Pēc viņas domām pie tāda galda puisim būtu jālūdz savas mīļotās meitenes roka un sirds. Savukārt 3. vietu ieguva Dāvis Bilskāns. Viņš nolēma klāt galdu bibliotēkas dzimšanas dienai. Es izvēlējos šādu tematu par bibliotēku, tāpēc, ka es nesen izlasīju vienu ļoti interesantu grāmatu. Es parasti tā nebiju lasījis grāmatas. Man tāpēc tāda iedvesma radās no tā, ka es izlasīju grāmatu, un es gribēju kā tēmu saistītām ar grāmatām. Es izmantoju spalvu, tintnīcu, kā jau senos laikos rakstīja spalvas, pildspalvu un tintnīcu, un grāmatu, un kā šo dekoru, tā kā grāmatzīme, kas nebeidzās. Galda klājuma prezentācijas pirmo 3 vietu ieguvēji, pierādot savas zināšanas, saņēma augstāko novērtējumu 10 balles.
Kopumā prezentēti tika 22 svētku galda klājumi. Lijāna Kjudlīta, Anna Trīžika, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija.